Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā ieklausīsimies lasījumā no Jāņa evaņģēlija 4. Nodaļas, kur tā lasām. Jēzus nonāca Samarijas pilsētā vardā Zihara, tuvu pie tīruma, ko Jēkabs bija devis savam dēlam Jāzepam. Tur bija Jēkaba aka. Bija ap 6. Stundu, kad Jēzus no ceļa noguris apsēdās turpat pie akas. Tad nāca kāda samariete smelt ūdeni. Jēzus viņai sacīja, dod man dzert. Viņa mācekļi bija nogājuši pilsētā iepirkt pārtiku. Samariete viņam jautāja, kā tu jūds būdams lūdz dzert man samarietei? Jo jūdi ar samariešiem nesagājās. Jēzus atbildēja un viņai sacīja, ja tu zinātu Dieva dāvanu, un kas ir tas, kas tev saka, dod man dzert, tad tu būtu lūgusi viņu, un viņš tev būtu devis dzīvu ūdeni. Sieviete viņam sacīja, kungs, tev nav smeļamā trauka, un aka ir dziļa. No kurienes tad tev ir dzīvais ūdens? Vai tu esi lielāks par mūsu tēvu Jēkabu, kas devis mums šo aku un dzēris no tās pats un viņa dēli un viņa ganāmpulki? Jēzus viņai atbildēja, ikvienam, kurš dzer no šī ūdens atkal slāps, bet kurš dzers no ūdens, ko es tam došu, tam neslāps ne mūžam. Ūdens, ko es tam došu, kļūs viņā par ūdens avotu, kas verd mūžīgai dzīvībai. Sieviete viņam sacīja, kungs, dod man šo ūdeni, lai man vairs neslāptu un man vairs nebūtu jānāk šurp smelt. Viņš tai sacīja, ej pasauc savu vīru un nāc šurp. Sieviete atbildēja, man nav vīra. Jēzus viņai sacīja, tu pareizi saki, man nav vīra. Jo 5 vīri tev ir bijuši, un tas, kas tev tagad ir, arī nav tavs vīrs, to tu esi patiesi teikusi. Sieviete viņam sacīja, kungs, es redzu, ka tu esi pravietis. Mūsu tēvi ir pielūguši Dievu šajā kalnā, bet jūs sakāt, ka tā vieta, kur jāpielūdz, ir Jeruzāleme. Jēzus viņai sacīja, tici man, sieva. Nāk stunda, kad jūs nepielūksit tēvu nedz šajā kalnā, nedz Jeruzālemē. Jūs pielūdzat to, ko jūs nezināt. Mēs pielūdzam, ko mēs zinām, jo pestīšana ir no jūdiem. Bet nāk stunda, un tā ir jau tagad, kad patiesie dievlūdzēji pielūks tēvu garā un patiesībā. Jo tēvs tādu smeklē, kas viņu tā pielūdz. Dievs ir gars, un kas viņu pielūdz, tiem to būs pielūgt garā un patiesībā. Sieviete viņam sacīja, es zinu, ka nāk Mesija, saukts Kristus. Kad viņš nāks, viņš to visu mums pasludinās. Jēzus viņai sacīja, es tas esmu, kas ar tevi runā. Un tajā brīdī nāca viņa mācekļi. Un tie brīnījās, ka viņš runā ar sievieti, tomēr neviens neteica, ko tu meklē vai ko tu runā ar viņu. Tad sieviete atstāja savu ūdens trauku, nogāja pilsētā un sacīja ļaudīm. Nāciet, skatiet cilvēku, kas man ir sacījis visu, ko es esmu darījusi, vai tik tas nav Kristus. Tad tie aizgāja no pilsētas un nāca pie viņa. Pa to starpu mācekļi lūdza viņu sacīdami, rabi, ēdi. Bet viņš tiem teica, man ir ēdiens, ko ēst, kuru jūs nezināt. Tad mācekļi cits citam sacīja, nebūs taču kāds viņam atnesis ēst. Jēzus tiem sacīja, mans ēdiens ir darīt tā gribu, kas man ir sūtījis, un piepildīt viņa darbu. Vai jūs nesakāt vēl 4 mēneši un nāk pļaujamais laiks? Redziet, es jums saku, paceliet savas acis un skatiet druvas, kas jau ir baltas pļaujai,
jau pļāvējs saņem algu un māc augļus mūžīgai dzīvībai, lai kopā priecātos abi, sējējs un pļāvējs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī, ka mēs šajā vakarā dzirdam visu, ko Tu vēlies mums teikt. Sūti savu garu, lai tas dod mums izprast to vēsti, to jēgu, kurā Tu mūs gribi veldzināt. Dievs, svētī un pasargi mūsu prātus un domas, lai mēs varam būt pievērsti Tavam vārdam, jo Tavs vārds ir bija un notiek kā mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Dažreiz ir vērtīgi un svētīgi dzirdēt visas nodaļas fragmentu, kas daudz vairāk palīdz ieraudzīt konkrētās rakstu vietas kontekstu un jēgu. Šajā nedēļā pēc baznīcas paredzētās kārtības, nu pat lasītais notikums ir no Jāņa evaņģēlija 4. Nodaļas. Stāsts par Jēzus piedzīvoto Samarijā ir visnotaļ notikumu pārbagāts. Tas atgādina kādu pamatīgu koku, no kura augļiem varam baudīt ticības atziņas bagātību. Nedēļa, kurā atrodamies, ir gaveņa laika 4. Nedēļa pirms lieldienām. Šo nedēļu ievadīja svētdiena, kurai latīņu valodā tiek dots nosaukums okuli. No latīņu valodas tas tiek tulkots kā acis. Tieši tādēļ šajā nedēļā esam aicināti pārdomāt to, ko redzam, kam ļaujam caur acīm, iemājot mūsu sirdīs. Un ne tikai. Mēs tāpat esam aicināti arī palūkoties uz pasauli, kā Dievs to redz un uzlūko. Lasītajā evaņģēlija tekstā Jēzus izsaucas. Redziet, es jums saku, paceliet savas acis un skatiet druvas, kas jau ir baltas pļaujai. Pirmajā pasaules kara laikā Austrija piedzīvoja lielu kviešu ražu. Tā kā daudz vīri bija atsaukušies aicinājumam ņemt rokās ieročus un doties karot, nebija palicis daudz to, kas ņemtu rokās darbarīkus un ievāktu nobriedušo ražu. Līdz ar to lielākā daļa labības bija lemta sapūšanai. Kristus saka, paceliet acis un skatiet druvas, kas jau ir baltas pļaujai. Jau pļāvējs saņem algu un vāc augļus mūžīgai dzīvībai, lai kopā priecātos abi, sējējs un pļāvējs. 2000 gadu laikā nav nekas mainījies. Cilvēki aizvien ir izslāpuši pēc dievišķā ūdens viņu dzīvēs. Vai mēs to spējam redzēt? Cilvēki dzer, bet ir izslāpuši. Cilvēki tiecas pēc miera, bet nevar to atrast. Cilvēki meklē mīlestību, bet nezinādami dzen to prom. Vai baznīca, kas ir Kristus miesa, spēj ieliet mūžīgo dzīvību tajos traukos, tajās lietās, pēc kurām šodien tiecas pasaule. Mums ir no kā mācīties. Jēzus saruna ar samariešu sievieti pie ūdens akas skaidri to atklāja. Ir dienas 6. Stunda, kas ir viena no karstākajām dienas stundām. Tomēr tas nav šķērslis, lai samarieti nāktu uz aku un smeltu ūdeni. Viņas vajadzība ir lielāka par diskomfortu, ko rada ārējie apstākļi. To arī pamana Jēzus, kurā atklājas ne tikai varenais Dieva spēks, bet arī viņa cilvēciskā daba.
Ar cilvēcību es nedomāju tikai Jēzus nogurumu un slāpes pēc garā ceļa, bet cilvēcību, kas parādās attiecībās, pirmkārt pret sievieti un otrkārt pret samariešiem. Jo kā apustuls Pāvils mums paskaidro, jūdi ar samariešiem nesagājās, un arī Jēzus mācekļi bija izbrīna pārņemti, ka viņš runājot ar sievieti. Pestīšana nāk no jūdiem, bet nav tikai jūdiem. Kristus ir nācis, lai glābtu cilvēku, kā jūdu, tā arī samarieti, kā latvieti, tā arī krievu, kā sievieti, tā arī vīrieti, kā bērni, tā arī sirmgalvi. Samariešu sieva viņam jautāja, kā tu jūds būdams lūdz dzert man samarietei, uz ko Jēzus atbildēja, ja tu zinātu Dieva dāvanu, un kas ir tas, kas tev saka dod man dzert, tad tu būtu lūgusi viņu, un viņš tev būtu devis dzīvu ūdeni. Tā tad ir kāda starpība starp ūdeni, kas nāk no akas ar ūdeni, ko piedāvā šis sastaptais jūds. Tā tad ir starpība starp ūdeni, ko dzeram ikdienā no ūdens, ko mums dāvā Dievs. Tieši tāpat ir starpība starp maizi, ko ēdam ikdienā, no maizes, kas nāk no augšienes. Šis dzīvais ūdens, šī maize no debesīm, ir Dieva dāvana. Bet vai to pazīstam? Apustuls Jānis pāris nodaļu iepriekš raksta, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēja, ka viņš deva savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Tā ir tā Dieva dāvana, dzīvais ūdens, ticība uz Kristu, kas verd mūžīgai dzīvībai. Protams, Jēzus apgalvotais par dzīvo ūdeni, sievieti pie akas samulsināja vēl vairāk. Tādēļ viņa tam jautāja, kungs, tev nav smeļamā trauka un aka ir dziļa, no kurienes tad tev ir dzīvais ūdens, vai tu esi lielāks par mūsu tēvu Jēkabu, kas devis mums šo aku un dzēris no tā tās pats, un viņa dēli, un viņa ganāmpulki? Jā, Jēkabs viņiem gan deva šo aku ar ūdeni. Tāpat Mozus deva tautai ūdeni un maizi tuksnesī, bet tie visi ir atkal izslāpuši un izsalkuši. Ikvienam, kurš ir dzēris no šī ūdens, atkal slāpst. Bet kurš dzers no ūdens, ko Kristus tam dod, kļūs viņā par ūdens avotu, kas verd mūžīgai dzīvībai. Ko tas līdz, kad Jēkaba atstātais mantojums, ūdens akas spēja veldzēt tikai cilvēka miesu. Jēzus dāvātais ūdens padzirda garu. Vēl vairāk šis ūdens, ko Jēzus dod, kļūst cilvēkā par ūdens avotu. Ūdens izteku, pirmsākumu, kas verd mūžīgai dzīvībai. Kā apustuls Pāvils šīs dienas lasītajā vēstulē romiešiem raksta, Dieva mīlestība caur svēto garu, kas mums dots, ir ielieta mūsu sirdīs. Un paredzētajā laikā Kristus, kad vēl bijām nespēcīgi, nomira par mums bezdievīgajiem. Tātad šo dzīvības ūdeni, Dieva mīlestību, svēto garu mēs saņemam ticībā uz Jēzu Kristu. Un uz to, ko viņš ir paveicis pie krusta par mums, par cilvēkiem. Vai mums ir gadījies kādreiz kaut ko teikt, bet
aizmirst, kādēļ mēs to sakam. Vai mums ir gadījies kādreiz kaut ko darīt un aizmirst, kādēļ mēs to darām? Arī samariešu sieva aizmirsusi par akas ūdeni, ko bija nākusi smelt, bet nu jau piepildīta ar dzīvo ūdeni aizskrēja uz pilsētu, lai aicinātu ļaudis pie Jēzus. Tur ir kāds, kas dod dzīvo ūdeni, ne tādu, kuru ir dzēruši mūsu tēvi. Vai tikai tas nav Mesija, Kristus? Kamēr Jēzus mācekļi no pilsētas bija pārnākuši tikai ar iepirkuma maisiņiem rokās, samariešu sieva pie Jēzus pulcināja daudz ļaužu. Mācekļi lūdza Jēzu sacīdam ir abi ēd, bet viņš tiem teica, man ir ēdiens, ko ēst, kuru jūs nezināt. Mans ēdiens ir darīt tā gribu, kas man ir sūtījis, un piepildīt viņa darbu. Šajā vakarā, mazgājuši acis dzīvības ūdenī, ieraudzīsim arī mēs, cilvēkus mums apkārt. Vai viņi ir izslāpuši? Vai viņi meklē aizpildīt to tukšumu, kuru var piepildīt tikai Dieva klātbūtne viņu dzīvēs? Pacelsim savas acis un skatīsim druvas, jo tās jau ir baltas ļaujai. Āmen.